Labs vakars! Un esiet sveicināti, mīļie TV skatītāji! Kā jau katru dienu 5:00 raidījums preses klubs, mani vēl projām sauc Aivis Ceriņš, un turpmāko stundu būšu kopā ar jums es, kā arī šīs dienas raidījuma viesi. Šodien pie manis viesojās režisora Dace Pūce. Sveiki, Dace! Klausies, kā tev radošajos darbos sokās šovasar? Tāds uzreiz jautājums. Jā, paldies radošajos darbos. Jā, labi. Daudz? Nē, nav pārāk daudz. Bet, nu, tad tu baudi atvaļinājumu, baudi vasaru. Es principā baudu vasaru tagad šajā brīdī, jā. Nu, skaidrs. Nākamā viešņa ir pasākuma vadītāja, raidījuma vadītāja Liena Bērziņa. Liena, kā tev sokās vasarā? Brīnišķīgi. Tu var atpūties tik sarbot, vai ne? Esmu tāds garais atvaļinājums. Māmiņus pilns lodzi un absolūti izbaudu visu šos procesu šobrīd, jā. Super. Un šīs dienas trešais viesis ir, kā viņš pats saka, viņa jāpiesaka, ir runātājs. Tas ir Imants Vekmanis, kurš ir runas vīrs, bet arī aktieris. Pasākuma no, vadītājs. Aktieri diezgan bieži runā vispār skatuves. Tāds darbs? Jā. Es tevi, Imants, pēdējo reizi es tevi redzēju Vaigā laiva braucienā, laiva karnevālā. Jā, bet es neairēju, bet runāju. Tu runāji, ļoti daudz runāji. Tad es neesmu samelojis. Jā. Kaut gan, jā. Jo. tev gan diezgan grūti nācās tām viltu stantiņām aizbāst nuti, jo viņas bija ļoti, ļoti runātīgas, atceros. Ja, nu, viņas bija sajaukušas profesijas. Viņām bija jāairē, bet viņas tā kā mēģināja manā dārziņā redīs izplūkāt. Ja? Jā, bet pasākums bija foršs. Iesaku visiem aizbraukt tādu pasākumu, tādu kopības sajūtu. Vienkārši vajag airēt, jebkurā laikā. Vai ne? Arī? Tas arī, nu, labi, pa ziemi tā. Kaut gan... Pa ziemi var pa sniega ragavām airēt. Kaut gan ir viena upīte, kas tagad ar manām mājām, kuras sezona atklāja 13. janvārī. Ar pūgu nobraucām, ledus bija aizgājis, bija augsts ūdens un augsts. Un smuk nobraucām, tā kā arī janvārī var airēt. Nu, tas pārērēšana. Jā, tas šodien šodienas viesiem. Šodien mēs raidījumā parunāsim par aglonu, par cūku mēri, kas posās, un par dezinfekcijas pasākumu, kas ir aglonā, ar ko nākās saskārties visiem viesiem. Tad vēl parunāsim arī par Baltijas ceļu, kuram aprit nu jau 25 gadi šogad. Kā arī vēl parunāsim par interesantu tēmu Latvijā, kas nezinu, vai ir aktuāli, vai nav aktuāli, par to, kāpēc Latvijā sievietes saņem mazāk nekā vīrieši un ir mazāk vadošos amatos un tā tālāk. Kā arī vēl par mītiem attiecībā par profesiju izvēli. Un tas arī, īstenībā, diezgan aktuāli jauniešiem ir, jo jāizvēlās ir, kur iet studēt un tā tālāk. Un tad ar dažādi mīti mēģināsim viņus apgāst un pierādīt, varbūt arī apstiprināsim, ka tiešām tie mīti darbojās. Bet par šo aglonu visu un kas noteikās, ir svētceļojums un cilvēki. Katru gadu sabrauc, bet šogad, diemžēl, tā ir sakritis, ka ir šis cūka mēris pie mums Latvijā ievazājies no Baltkrievijas, ja nemaldos, no kurienes viss tas nāk. Un lai šī infekcija neizplatītos, tiek veikt dažādi pasākumi. Viens no šiem ir šie dezinfekcijas paklāņi arī pie baznīcām, pie dažādām ēkām, kur šie cilvēki sabraukuši. Klau, kā jums šķiet, šī situācija ir normāla, tā, ka šobrīd ir tāda cūka mēris, tomēr epidēmija, savā ziņā arī karantīna zona, lai viņi neizplastos. Un cilvēki tur visi brauc, kā jau katru gadu viņiem tā ierasta tradīcija ir. Kā tagad visu to salikt kopā? Vajag visādas pasākumus taisīt. Tajā ziņā pasākums ir tāds, bet lai ierobežot jebkuru infekciju, tas jau apsveicam. Lai teorētiski varētu pateikt tiem cilvēkiem, visu šogad jūs uz aglonu nebrauksiet, šogad mums ir karantīna, bet tajā pašā laikā, nu, redz, viņi izdomāja kaut kādu veidu, kaut kā nebūtu mazliet ierobežot, redz, šie dezinfekcijas paklāji, tiks īsti nesaprot, kur viņi, ko viņi grib dezinficēt, viņi grib dezinficēt, nu, pašas tās aglonas bazilika telpas, vai viņi grib dezinficēt cilvēkus, lai viņi pēc tam no tās Latgales izbrauc tīrām kājām ārā. Lai izbrauc no Latgales tīrām kājām ārā. Nu, tad viss kārtībā. Bija diezgan strikts noteikumi arī par to, ka no turienes nevar izvest ārā nekādu pārtiku un tā tālāk, teiksim, no tur ieiet ciemos kādā mājā un tev saimnieks saka, nu, man te žāvēt cūciņu gabals ir, lūdzu tev līdzi ceļojumā, tā tālāk. Tomēr nē, ja viņi rūpējās par to, lai tie cilvēki no turienes nevad ārā, tad jau viss ir kārtībā, tad jau viss ir pareizi. Es domāju, ka šādu pasākumu cilvēkiem nevar aizliegt. Viņi tāpatās tur iet un arī pateikt, ka nevar iet tāpatās iet. Tieši tā. Un tas varbūt būtu vēl sliktāk. Es domāju, tā sabiedrības daļa. Ja viņi gatava kājām aiziet uz aglonu, tad viņi pasauli redz kompleksā ļoti labi. Un ja ir tāds notikums, tad viņi reaģē adekvāti. Un tas ir visi, ja pretī tie dienesti saprot, kā visefektīgāk lokalizēt. Es domāju, tur kopumā ir jāuztraucās par to, jo tas apdraudējums ir milzīgs. Tas ir kara līmeņa pasākums, bet kontekstā aglona un cūku mēris, tas ir izdarāms tehniski. Nu jā, par to arī vairāk ziņas mēdījos. Man tie ir portāla diena raksts arī par visiem šiem paklāņiem un tā tālāk.
darīt? Un, teiksim, cilvēks izlaiž šādas ziņas, varbūt viņš neies šajā svētceļojumā. Viņš kaut kādu risku tajā saskata, ka tomēr kāds arī var atnest šo cūku mēri. Varbūt ņem kaimiņošs cilvēks, kas brauc uz šo svētceļojumu, un viņš nodarbojās ar šo saimniecību cūku saudzē. Teiksim, arī viņš tomēr var kaut kādā ziņā atvest atpakaļ. Nu jā, bet šīs tā kā, nu, tāds satraukums veidojās. Pašiem saimniekiem, manuprāt, ir, nu, tad ir jāapzinās, kas ir tie cilvēki, kas pie viņiem nāk, un vai šobrīd šādā situācijā, kad ir karantīna, kad ir tie visi lielie draudi, vai viņiem vispār vajadzētu laist kādu klāt savai saimniecībai. Man liekas, tas ir tas galvenais, ka viņam pašam ir jāspēj nosargāt tur jau, nu, tu no citiem zvēriem nenosargās, kas tev no meža var atnākt, varbūt nosargās, ja tev ir tādas iespējas, bet, nu, principā jau nu, nevar jau arī uztaisīt pārāk lielu to ažiotāžu par to visu. Galu galā cūkumieši cilvēkam it kā nekaitē, ja nu, tā kā, nu, no tāda aspekta, nu, tur cilvēkiem nav ko baidīties, bet nu, tiem, kam ir iemesls satraukumam, tiem ir arī... Jūs paši satraucaties par šādu cūkumieri, piemēram? Es, piemēram, jūs satraucaties? Es neēdu cūku gaļu, tā kā man... Kādu gaļu? Vistu tad? Es nedaudz, bet es pār izvairos no gaļas. Jā, bet tā kā... jūs stāsts par to, ka tā gaļa, viņa ir nekaitīga cilvēkam arī, tad, ja viņa pat lieto uzturā. Cits stāsts ir, nu, cik tu tīri cilvēcīgi varētu ieēst, zinot, ka, jā, varbūt viņai ir tur kaut kāda tā mēra baktērija. Jā. Vismaz liet atgriezis tos pie, kurš satraucās, kurš nesatraucās. Manuprāt, ja tu rīkojies loģiski, nav satraukums. Var sakot, pagājuši... pagājušo nedēļas nogalu, man beidzot bija brīvs, un es ar ģimeni izmetu loku. Un tagad runa ir pa ģeogrāfiju. Cūkamēra, tas aktīvais areāls ir Latgala, bet es biju, nu, Zīras varbūt neko neizsaka, bet ja pasaka Kužava, tad ir diezgan skaidrs, ja, no Ventspils prom. Un tur ir radi, kuriem ir ap 2000 cūku, tāda vidēja līmeņa ferma. Un man likās manam 8-gadīgajam un 14-gadīgajam džekam, kuri vēl nav veģetārieši, bet tas ir cits jautājums, ja? Kur tomēr reiz par reizēm, nu, vēsās ziemās ēta to cūgaļu, es gribēju parādīt, nu, faktiski es kopumā gribēju parādīt, kā izskatījās šodienas zemnieks, lauksaimnieks, kur apstrādā 400 hektārus un ražo barību tām, 200 nemitīgi dzemdējošām cūkmātēm, veģetārieši, lai šausminās, ja? Kur visu laiku redz. Tā ir fabrika. Tas ir no vienas mehānisms. Teiksim, filozofiski baigi šausmīgi, bet to miljonus kaut kā jābaro. Viņi ir lielākā daļa joprojām ēd arī cūgaļi. Ja? Un tai pašā tātad Ventspils Kuldīgas ceļa malā, tur bija uzreiz stop. Mēs slaucījām kājas, mūs saģērba. Tā ir privāta saimniecība, tie man ir radinieki. Tā kā tas notiek, tā prevencija, kolosāls vārds, prevencija notiek, un es ceru, ka ir mierīgi, jo ja viss tas, nevis viss tas, bet cūks ir jānokurina, nu nav tāda izbraukuma krematorija, kas to var izdarīt, es nerunāju par to naudas skādu un to ieguldījumu. Tāpēc to sauc pa šausmīgu karu. Jā, bet nu, tā ir tāda, nu, samērā liela saimniecība, tās ir 2000 cūkas, bet es iedomājos, piemēram, laukos, kur tev ir kūtiņa, kurā ir 5-6 cūkas, un tas ir tavs vienīgais iztiks avots, to cūciņu tur pārdod kaimiņiem, tur rēdi pats, un kad tev pēkšņi kāds ir iesirojis un viss, un tev principā dzīve kaut kādā mirklī apstājās. Jā, viss tavs nu, tas ir pats darbs, jā, skumjākais. Šeit nu, cilvēki zina, ko nu, viņi saskarās, viņi spēja to paredzēt. Saimniecībām tur ir viss apdraudētāk. Ja man klāk, ko tavs draugšas saimnieks, ko viņš teica par šo cūku mēri? Viņi tā nopietni satraucās visu šo pasākumu. Viņi tomēr diezgan tālu ir, ja mēs skatāmies Užavu un Latgales reģions. Es to kā piemēru gribēju teikt, tas ir nu, Latvijas mērogā otrā galā. Bet viņš zina, ka tur tā robeža ir jātur stingri. Nu, viņam nav cita ceļa. Nevar un viņš pat to, kā kārtīgs zemnieks viņš dara, jo tajā brīdī viņi kūla nost labību. Viņam ir, nu, viņi ir vesela ģimene, nevis viņš viens. Jā. Un viņam darba līdz ausīm, viņam nav laika uztraukties par to, par ko šobrīd nav. Viņš ir izdarījis visu, lai tas nebūtu. Un tā ir tāda fundamentāla, pamatīga pieeja. Un emocionālā daļa paliek, nu, rīdziniekiem, kas kaut kur te sēž un sūc un spriedelē, kas ir veselīgi un kas nav. Kas jādara. Bet tas nav viss tāds arī uzpūst nedaudz? Nē. Nu, no realitātes tā kā... Nē, nav. No, nu, jo reāli dedzina un kuri nostus. Savulaik, es, nevis savulaik, bet savukārt es biju pirms mēneša, biju atkal savos laukos un kur man... Atkal Alūksts pusē, kur tajā mirklī vēl tur nebija. Tajā mirklī vēl tur nebija atnācis, bet jau pēc tam, kad mēs atbraucām mājās, jau sāka jau dzirdēt, ka arī Alūksts pusē kaut kas ir parādījies. Un man radis savukārt kaislīgi mednieki.
Viņi visi cūciņas, nu viss svērīs, ko vien var un īstajā mirklī atļauj, viņi ķer un ēd un mēs paši arī ēdam to gaļu un tad mēs taisni brasījām, nu kā tad šobrīd ir, nu vai tad var un drīkst, nu saka, tur jau tā procedūra ir ārkārtīgi sarežģīta, tu vari to cūku ķert, teorētiski viņiem pat vajadzētu tev samaksāt par to, ka tu viņu izķer šobrīd šajā, nu, riska zonā, bet ārkārtīgi sarežģīts viss process, tev ir jābrauc mežā, tev ir vajadzīgs traktors, kas to suķ vēl kārā, tev ir vajadzīgi tur viss tieši tā, nē, neko tu nevari atstāt, nedodies tas tās kaut kādus tos atkritumus, kas ir palikuši pārtikā nelietojami kaut kur mežā, tās uzreiz ir milzīgas problēmas, tas ir ārkārtīgi sarežģīta procedūra un to ir ļoti grūti izdarīt un to nevar kontrolēt, tā kā attiecīgi šajā gadījumā, ja tev ir sava teritorija, tu viņu var nokontrolēt, bet brīvā dabā nu, to ir neiespējami izdarīt. Un tie mēs atgriežamies pie tā saglots, ir brīnišķīgi, ka viņi ir atraduši veidu, kā viņi var nokontrolēt šos cilvēkus, lai viņš Jā, bet tas trakākais ir tieši meža cūka, jo viņi pārvietojās ātri un stāsts ir par to medību. Ja tu sāc regulāri vienā vietā viņus atšaut, meža cūka, cūka vispār ir ļoti, ļoti gudrs dzīvnieks. Un viņš tinās no turienes. Un skaidrs, ka viņš neskrien apakaļ ne uz Krieviju, ne Baltkrieviju. Un cieņas pēc viņš nu, tur neiet uz api pie Igauņiem, ja, bet viņš mizo caur vidzeni, viņam liekas, ka Kurzemē būs glābiņš, un viņi pārvietojas baigāk. Jā, tas ir tas nākamais. Un tā ir metnība, tā stratēģija. Nevēl tas saimnieks uztraucās tieši pašu. Tas ir dažiem dienas. Ja tas nesēsi pa mežu, gudrs un ātrs. Jo. Tikko vien pasīgs stāstīt par... Mēs viņu ēdam gudru un ātru. Jā. Jona vēl saka, cūka ir tās tuvākais dzīvnieks cilvēkam. Cilvēkam. Es pat... un ārkārtīgi tīrīgs un viss kārtīgi. Jā, nekāda vaina. Tur laidarā viņš savā vietā visu tur nokārtojas, tur ēd un tā tālāk. Bet mēs nerunājam par cūku ēšanu, mēs runājam par to, cik viņas ir tīrīgas un kārtīgas. Jā. Nu labi, tad tāds noslēguma jautājums. Cik daudz tas ietekmēs mūsu mūsu ikdienu, nezinu, nu, ko mēs patērējam, ko mēs ēdam, tajā pašā veikalā. Tas neko neietekmē. Gan jau, ka tomēr cilvēki uztraucās, un ir tādi, varbūt, ka cūkas gaļa tā ir delikatese, un tas kaut kas īpašs. Viņi tomēr ir svarīgi. Bet tirgotāji saka, ka apgrozījums nekrītās. Jā, ka nekas nemainās. Tas arī ir uzsākt rakstā. Es domāju, ka tur ļoti neietekmē, tāpēc, ka vēlreiz var uzsvērt, nu, gaļa jau cilvēkam nepaliek kaitīgi no šīta cūku mēra. Tas ir tikai dzīvniekiem pašiem. Tā kā. Nu, cerams, ka atbildīgā dienas strādās godam un arī saimnieks, katrs kārtīgs saimnieks, kā jau man stāstīja, nelaiž iekšā svešiniekus vai pat draugus vai pat tūs cilvēkus, nelaiž savā fermā, es to arī tad esmu. Ielaiž tad pilnīgi precīzā veidā, kā tas jādara. Tas ja kuram kārtīgam saimniekam tā ir tā kā norma, ja tu nāc ciemos, tad... Un lietuvieši pateica, visi mēs celsim sētu ar Baltkrieviju. Uz robežas, nu, lai tās cūkas viņi to sētu, īstenībā diezgan sen jau runājas arī par šo tēmu lasīt, nedaudz atkāp. Un viņi tā kā grib, lai Eiropas Savienība viņiem palīdz līdzfinansēt visu šo projektu. Un viņi tā kā saka, Eiropas Savienība, ka nu... Nu tā, ka tās cūkas aizies līdz Eiropas Savienības vēl, ne, centram, jā? Tās diezgan dārgi izmaksāt, tur bija diezgan liela miljona. Nekas, ka tās cūciņas nu, atkrie, viņiem aizskries, tad viņi teiks labi ceļam. Kas viņi celpies caur Latviju, cūki gudra. Labi, ka viņi savu nepeld Baltijas jūru, vai ne? Nu labi, cūkas dzīvo šodien, cūkas dzīvo arī pirms 25 gadiem. Viņi peld arī. Un tā virzoties uz nākamo tēmu, pirms 25 gadiem noritēja tāds zīmīgs notikums visām Baltijas valstīm, tas ir Baltijas ceļš. Un šogad ir tā kā tāds jubilejas gads, un tad arī ir raksts portālā Delfi par to, ka tiek aicināti cilvēki, veidot atmiņu stāstus un iesūtīt viņus un dalīties šajos stāstos. Un tā kā veidot tādu digitālu grāmatu, atmiņu krājumu, ko nodod nākamajām paaudzēm. Un tā tālāk. Jautājums tāds, jūs esat paši piedalījušies Baltijas ceļā? Es dāmām laikam nejautāšu, jājautā ir Imantam, jo dāmas jau pirms raidījuma teica, ka viņas, diemžēl, ir nav piedalījušās. Es neatceros, jā, man bija 4 gadi tajā laikā. Ai, nē, tu biji piedalījis, bet tev bija 4 gadi, jā. Man bija, nē. Un Daca bija pāris gadus vecāk, jā. Ivan, tu esi piedalījis Baltijas ceļā? Dīvainā veidā, jo tā bija pirmā mana 3x3 nometna Anglijā. Mēs piedalījāmies, mums bija maziņš celiņš, nometni gan bija beigusies, bet es nebiju Latvijā tajā brīdī. Es ar visu ģimeni ar abām, jā, tagad es sapīšos radrakstu. Abām sievām? Nē, ar abām vecākajām meitām. Likās ar abām sievām, tu teiksi. Jā, nē, nu labi,
Lai visiem ir skaidrs, man ir divas lielas meitas un divas mazpalīgas. Jā, un es biju Anglijā, tā kā mēs to vērojām. Kaut kādās ziņās, kaut kur BBC vai kas nu tas tur bija. Bet mēs, cik nu tur tie letiņi bija, mēs bijām nu, pēc 3x3 nometnes tāds bariņš un arī kaut kādā vietā, kur es neatceros, kas tā vieta arī sadevāmies rokā. Tā kā fiziski Latvijas-Baltijas teritorijā es to pats vienkārši nevarēju piedzīvot, jo mēs to ceļu pavilkām tālāk. Kaut kādiem 200 kilometriem. Jā, bet tad acīm redzot ir ārkārtīgi svarīgi, man liekas, tā ideja, nu, kas arī tad, par ko tas stāsts, kad grib apkopot visus tos stāsts kopā, lai tādi cilvēki, kas tur nav bijuši, lai arī mēs kaut ko uzzinātu. Jo apmēram man ir skaidrs, par ko ir stāsts, jā, visi apvienojās, visi nostājas. Man liekas, vispār brīnišķīga ideja, kāpēc neviens neko tādu šobrīd vairs nedara. Bet es nezinu neko tā vairāk. Kāpēc? Tu kāda uzzināt? Jā, es gribētu uzzināt. Tev vecāki nav nekas stāstījuši par visu? Par Baltijas ceļu, nē, es tās par barikādēm zinu, atceros, tētis gāju un visu, un par karu zinu, bet par Baltijas ceļu, nē, kaut kā tas ir, varbūt nav cauri manam ciemam gāju. 23. augusts. Kas 23. augusts? Augusts, kas tas tāds par datumu? Kas Jā, nu es tev jautāju, kā... Nevajag. Es tev varu beigt vienkārši sareiķināt, ja tev bija 4 gadi pirms 25 gadiem, jā, nu. Ko tev vecāki, kāpēc ir šis datums? Faktiski jau tas datums ir tas starters. Kāpēc? Molotovs-Ribbentrops, 39. Gads, tas bija kā protests tam, jo tā ir tā vienošanās diena, kad divi resnieki, kas faktiski bija tādi iedomīgi punduri, faktiski. Vienojās, ka mēs šito sadalām. Tur nogriežam sarakstī, jā, nu aizsūtīja viens savu Ribbentropu, otrs Molotovu. Un pa Klusovu, reka, te ir tā, ja. Un te būs svītra. Jo līdz tam jau abi divi, gan Fīrers, gan Staļins bija nosacīti draudzīgās attiecībās, jo ja Fīrera meisteri brauc vēl tajā laikā arī pēc 39. Gada, kad jau bija sācies 1. septembrī otrais pasaules karš, ja visiem liekas, ka tevīs karš ir otrais pasaules karš, kas ir 41. Gads, ka viņi brauca uz gulagu mācīties, kā būvēt koncentrācijas nometnes. Viņa uz robežu tur ir daudz bildes, tā kā 39. Gadā Polijā satikās. Skaisti mums izdevās, mēs esam super džeki, ja? Viss šitos viss baurs, kas te pa mežiem kaut kādi, pat nav svarīgi tās suņu valodas, kādā viņi runā. Viss ir sadalīts godam, ja? Jā. Un tas bija tas protests, ka tieši šai dienā bija svarīgi atnākt un pateikt, ka mēs esam vienoti un mēs esam pret to, ko divi kretīni ir savā laikā noslēguši. Nu, redz. Tāds pamats. Dati, tev nav kāds interesants stāsts stāstīts par šo Baltijas ceļu? Tu pats teici, ka tev nebija iespēja būt. Man nebija iespēja, tāpēc, ka man bija divi mazi bērni. Man arī bija divi mazi bērni. Es nebija Rīgā tajā brīdī arī. Es skatījos ar par televizoru un raudāju līdzi. Varbūt tev ir kaut kāda interesanta stāsts stāstīt par šo, jo tie tavie tuvie cilvēki ir bijuši. Nav nekad neko stāstīt par visām sajūtām. Nav stāstīt, bet es vienmēr, ka es redzu to, es vienmēr raudu. Man ir tāds emocionāls brīdis. Vienmēr, ka es skatos, tad man tāds. Kaut kas īpaši notiek iekšā. Jā. Lien, lai gan tu neatceries, ka tu tur biji, bet tu tur biji. Tu lepojies šobrīd ar to, ka tu tur esi bijusi? Nē, saku, es nebiju. Es saku, ka tu biji, bet tikai tu neatceries. Es neatceros vispār neko par šo stāstu. Man vienkārši ir ārkārtīgi skumi, ja tu saki tieši par tām sajūtām, kas rodās, ka tu redzi, ka cilvēki kādreiz ir spējuši būt tik ļoti vienoti kaut kam kopīgam. Man ir ārkārtīgi skumi, ka šobrīd cilvēki tā nevar, cilvēki vairs tā nemāk, cilvēki ir noslēgušies, neļaujās. Bet nesen jau bija grāmatu. Jā, tas bija brīnišķīgi, tas bija super. Tur gan es biju, tur mēs piedzējāmies. Transformācija bija šis grāmatu ceļš. Tas bija kaut kas ļoti līdzīgs, bet tur nebija tik pamatīgi tā pievienotā emocionālā vērtība, ka mēs visi vienojamies kaut kā liela kopīga vārdā. Nu tas. Bet tu domā, ka šodien, piedod. Bija baigi jocīgi. Tu esi diezgan jauna meita, jaunākā meita, ja? Un, kad tu runā tagad tāda, omi, jā, tad bija baigi forši, tagad nekā nav. Šitā ļoti vecs cilvēki, nu, apmēram tāda ap 60, kā es varētu mūt. Zini, kad man pirmā šī apziņa apdāja? Tur amatīvs bija forši, ir viss notiek. Jautājums ir samērā. Vai bišķi lielāks sūds, un tad būs totālāk vienošanās. Vienalga, vai tas būs cūku mēris, vai Baltie furga un gandrīz 300, kas tagad kas tur šiverē. Kaut kur,
kuru ēna faktiski diezgan blīva ir pret Latviju. Būs mēsla, būs tā vienotība. Arī šodien. Jo kamēr ir miers, katrs rušinās pa savu dārziņu, ja, nu, tur krāso logas vai ko tad tur berž bruģeru ziepēm. Nu, es ļoti dārzi. Ceru uz to. Kāpēc es tā iegājies, kad ir tie sūdi, tad ir tas vienojošais? Nu, kāpēc mēs nevarētu veikt preventīvus pasākumus? Nu, tā, ka mēs būtu vienoti līdz kaut kas notiek. Nu, tad cilvēku daba tāda, man kas tikai ekstrēmās situācijās, viņi saprot, ka nu, ir ziepes. Nu, ja mēs zaudējam kaut ko, un tad šīs bailes mums liek kaut ko darīt. Vienīgais risinājums ir, ka apvienoties kopā, jo viens tu īsti nevar neko izdarīt. Nu, jā, mums vajadzētu iemācīties to darīt ikdienā arī mūsu pašu labā. Tur neplēsties, nebūt skeptiskiem, nebūt apātiskiem. Un apvienoties būsim pozitīvi viens pret otru kaut vai tad maz izmesli. Un zaudēt to kūtrumu. Es varu īstenmēr droši teikt, ka latvieši diezgan tāda kūtra ir savā ziņā. Tad uz iekšu vairs vairāk mazāk. Nu labi, Imants izņēmums. Nē, es domāju, latvietis bet... ir klasisks viensētnieks. Jā, sākam tieši tā, to. Viensētnieks. Viņš jau nav kūters, viņa dabā nav. Dabā, staigāt pa galveno dubļaino cūku ielu, iespļaut sēkliņas un ņemties. Viņš nodara savu darbu un smuku pasēžas, skatās uz ainavu. Purvīts. Un bauda darba augsts. Bet kā šos viensētniekus tā kā mudinātu, teiksim, šos pašus stāstus stāstīt? Jo arī it kā šobrīd mierīgs laiks, mēs visi mierīgi dzīvojam, kā jums teica, krāsojam logus, un katrs čubinamies savā dārziņā viensētā, kā mudināt šos cilvēkus, kas ir bijuši šajā Baltijas ceļā, kas ir piedalījušies, kas varbūt kaut ko organizējuši, kā viņus mudināt, lai viņi pastāsta šos stāstus un dalās citiem? Nu, atdod to mantojumu kaut kādu tā kā. Nu, visvairāk jau tā jauno cilvēku interesi varētu mudināt tos cilvēkus, kas ir tur bijuši un piedalījušies, stāstīt šo stāstu. Un šobrīd jau ir vieglāk, tāpēc, kad ir ārkārtīgi milzīgas tās tehnoloģiskās iespējas, ir iespējas filmēt ar mobiliem telefoniem, ir iespējas rakstīt sociālajos tīklos, visu kaut ko. Nu, nav tā, ka tev ir obligāti jāsēž mājās pie papīra lapas, tur sveču gaismā un jāraksta. Nu, ka tas ir tāds daudz vienkāršāks process. Un ja ir interese, tad es domāju, ka būtu arī cilvēki, kas ir gatavi stāstīt. Tikai ir jāzina, kur šie cilvēki ir, kuriem ir patiešām tie lielie un aizraujošie stāsti. Es pielīdzu klāt paaudzes un tehnoloģiju. Nu, es ar faktiski nu, jau rakstu gan rīz vai ar četriem pirkstiem uz datoru. Ja? Nu tā, diviem es esmu pārliecinošu. Tie, kas bija Baltijas ceļā, nu, es domāju, tā centra masa ir mans vecums plus, man tūlīt būs 60. Ja? Viņi nav tik baigi ātri rakstītāji, bet ja ir viņu bērni. Vai klausītājs, jā, kas pieraksta. Jā. Mīļie 30 gadnieki, kuri vispār neskatoties, krāsojiet lūpas un grimējoties sūta vēstules, izspiediet no saviem vecajiem stāstus un būtībā vajag tikai vienu platformiņu atvērt, kur iesūtīt. Ja vēl pieliek balvu fondu, nu tad pa merkantīlo aizies jebkurā laikā. Bet tas balvu fonds, man šajā gadījumā pat nav vajadzīgs. Tas balvu fonds ir tas iegums kopējais. Bet jā, par to, kur var šo stāstus iesūtīt. Viens ir, var rakstīt arī ar vēstuli, ar roku. Ja ir vēlēšanās, to var sūtīt uz UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas adresi. Un konkrētāk adresi, kas nesaukšu, to var visu redzēt portālā delfi.lv. Tur ir raksts par šo Baltijas ceļu. Un, ja nevar atrast tur, tad vienkārši var iekrastīt mātē Google Baltijas ceļam 25, un tur būs viss norādes. Kur digitāli sūtīt uz e-pastu, kur pa pastu un tā tālāk visu šo stāstu. Tā kā iespēja daudz ir. Bet kur viņi paliks tie stāsti pēc tam? Viņi visi tiks apkopoti, ierakstīti, un tad viņi tiks palaisti mākonīgi, tā lai visiem pieejas. Vai tas sinhroni ir visās trijās valstīs? Būt par to man no informācija labs jautājums. Jo tas ceļš bija trīs valstu garumā. Ja nemaldos, šeit konkrēti runāts ir par Latviju. Bet es pieļauju, ka šie organizētāji viņi arī darbojas. Noteikti. Labi, es rīt braukšu Sāremā, es noskaidrošu, ko pie maniem brāļiem Igauņiem. Noteikti. To var arī Latvijā noskaidrot. Bet vēl par šo Baltijas ceļa transformāciju atceros, pagājušajā gadā Katlonē bija līdzīgs notikums. Atcerieties, ka viņi arī sadevās rokās, un tad bija šie Twitterī būks prādzēts. Viņi atcaucās uz to, ka tieši uz Latviju, ka tieši Latvijas pieredze viņus ir tam iedvesmojusi. Jā. Un tas, man liekas, ir... Man bija iespēja tieši pēc šī Katlonijas ceļa bija. Es atvainojos. Es ļoti atvainojos arī. Nu, arī lietuvieši tur bija. Man bija iespēja būt Katlonē tieši pēc šī viņa ceļa, pēc šī sadošanās rokā. Un es ļoti daudziem runājos un jautāju, vai viņi zina par Latviju un par šo Latvijas-Baltijas ceļu. Viņas neko nezināja. Varbūt īstos cilvēks nesatiku. Bet viņi teica, ja viņi tur ir bijuši, jā, bet viņi nezināja, ka tāds ir bijis un no kā viņi tā kā iespaidojušies un ņēmuši to. Būtu vienkārši īstos cilvēks nesatiku. Jā. Labi, vēl par šo dzirksteli.
tad nobeigumā, kā var dabūt šo dzirkstu atpakaļ, lai, teiksim, cilvēku mudinātu un... Lai cik skumji nebūtu, kā jau Imants teica, ir jānotiek tikai kaut kam sliktam. Diemžēl kaut kam nu, tādam, kas ietekmē visu sabiedrību kopumā. Mm-hmm. Tikai tad jau mēs arī saņemamies. Ja tā jau tieši tā mēs dzīvojam, uztraucamies par savu ģimeni un tādā mazā lokā. Jā. Es atnesinu, kāpēc tur beigās dzirkstēles jākurina. Ja katrs mums savā tagad... vietā dara, ko vajag un zina, nu, tad tā kā vajadzēs, tad viņš pievienojas, sanāk jā. Kopā. Ja visu laiku sanāk, taisīt vien lielu diseni. Tagad diseni pārceļās un dzirkstuļošanu uz reklāmas pauzes skatītāji. Mēs būsim atpakaļ pēc nepilnām 4 minūtēm un turpināsim raidījumu ar jau citām tēmām. Paldies, tiekamies pēc tam drīz.